Tagad es piedāvāju pasekot likumpārkāpēju psiholoģijai. Lubānas inspektori Dainis un Māris dienā strādājot jau zina, kur ir galvenie vaininieki. Un tad nu vienā vakarā viņi satiek vīru. Protams, ka viņš kaut ko ir darījis. Tāpat vien gar Lubānu neviens nestaigā. Iesēdina laivā un pabraukājās. Pasaules! Re, kur viens no lielākajiem Lubānas brakaniem. Kā šogad ķerās zivis? Ko? Nu, mēs tevi gaidījām ilgi, paskaties jau. Visu pavasari bija pagrīdē. Kā ir? Pastāsti, ko? Ko tu man tev stāstīji? Vakar tu biji iebraucis ezerā. Kas tu tev teici? Es redzēju uzfilmēju. Jā. Re, kur tev patās, kur ir tīkli. Jā. Ko? Jā. Kā paivieksti pavasarī? Esmu biski. Ko? Esmu biski. Nu, pa vārdes kanālu. Jā. Ko? Kaut kur jābūt, no? Nesaki konkrēti pretīzu vietu, saki dziļumā vai pie krasta braukuma. No? Aha. Labi, pa kreisi. Vai tu pa šitiem grāviem kaut kur saspērties? Pa kuriem te? Pie Vītola. Es tik nezinu, kur te grāvis. Va? Es tik nezinu, kur grāvis. Kas vēl te pa naktīm apgrozās? Ir pārbrauc kādu mašīnu? Nav, jā. Ar tukšu laivu tak var braukat pēc? Ar tukšu, jā. Tas nav interesanti ar tukšu laivu. Vai interesanti? Ja plauži nārus, tad ir karpas. Kopā viņi? Jā. Nu ne, jau kopā viņi nārš to. Vienu laiku. Bet teica, ka pie krasta nenārš to karpas. Jā, zinu vietas. O. Jau klausies paņem mūs līdzi. Kā? Iezvanīšu. Jā? Jau tu telefons nomainīsi, tev domāju sazvanīt. Mums tam viss pavasarīs garlaicīgi ir. Tās noslika. Izkrita, bet nu kāpēc es. Jā? Cik tu filmas? Rādi, kur iebraukt, paskaties, kā kino būtu. Braucam ar lielāko brakani skaišu, ir šīs puses un hopā tīkli ir. Tu tāds izbrīnīts. O! Es te ņījā. Pareiz, ka? Tādu brakanieru, ka es zinu, cik te? Pirmai gadā mēs viņu paņēmām. Kura vieta? Nu, man šķūnī, kur bija filmā. Ā, ar tam garam pupiem tam? Jā. Nu, bija kāda karpa viekšā? Tu man viens jūrnieks atdevēs. Nu jā, mēs tā sapratām. Es domāju, ka tu jūrā arī aizbrauc kaut kādi. Uz lašiem. Nu, es dabūju. 21 litrika, 12 kilogramus. Stanī, jā? No karpas? Es jau pasmēs, es viņu ieliku uzreiz. Nu jā. Tā bija rītīgā. Jā? Tā bija labā, ne? Nu kā, tagad pa ziemu uzspini šitādu pati? Labāk. Ko? Labāk. Labi kaproni, jā? Ko? Nu, meistara darbs mums patīk. Kolekcijai? Jāmaskalē. Jā? Na, kur tu viņu var nomaskēt? Pabrauksi, te neredzesi viņu. Jā? Nu, nogremdē, jā, viņu vien. Karpu tin. Visu ziemu taisi. Jā. Tā jārunā ar tevīm uz karpām. Ko? Jā. Manu murdu to lielo. To lielo murdu? Nu, tas ar labs ir pareizi. Tā klausies, es sanāku tenī karpas. Te laiva riņķi iet. Ko tā? Laivu nevar apgāst.
Nu, kā filmas murta ar karpām. Ko? Kādreiz bija 10 gadu atpakaļ tad. Bija, jā? No cik bija tev lielākais tad arī iekšā? Karpa? Jā. 18. Nē, nē, uz skaita. Vai te nezinu, tāda laiva pilna bija. Šitāda kā mūsējā laiva bija pilna, jā? Jā. Ar karpām? Jā. No kurā vietā salā bija tev viņu? Nu, te gan bija labie laiki. Nu, tas jau sēdē. Jā? Nu, tagad jau viss izmakšķirē, jā? Jā, izmakšķirē. Nu, kur tu nav nevienas karpas, paskat? Nu, būs silta diena. Paskat, ezers kā spogulis. Silta diena. Atmiņas tikai no vecējiem labajiem laikiem. Jā. Saka, tev viens tīklis ir, jā? Ko? Pa ziemu uzspīt karpām. Jā. Tīklis. Labi. Mums projekts arī beidzās, tā ka... Žēl! Žēl! Nu, ko lai saka, šokur izbraucām? Pa velti. Labi, puiši maskējas, bet, nu, nakti garā. Mēnesis arī ir apaļš. Tā ka nakti vidū varam saskrieties, jā? Kad? Nakti vidū. Nu, jā, jā. Vai rīta pusē. Novikšu tev dzīves, jā, uz laņiem. Labi. Jo, sarunājuši. Kas notiek tālāk? Skatieties. Viena daļa raidījuma uzņemta no slēpņa. Šodien ar Māri esam uzgājuši vakardienas prakana divus tīklus. Vairāk nemeklējām. Izbraucām krastā. Māris palēja krastā skatīties, kad viņš ierodās, es sēžu slēpnī pie tīkliem. Tikko arī zvanīja Māris, kad viņš jau ir, dodās jau pie laivas. Jā, tā ka laika jautājums, mēģināsim sagaidīt viņu pie tīkliem. Brauc čurpēl! Vairu! Tu baidz spidināt, nu! Redzi, tūkša vairu, nekāds zins. Nu, pastāsts, ko tu dari nakti vidū šeit, ezerā? Vairu pat! Uz kuru pusi? Ko? Varīt! Ko? Varīt! Varu, kā tu paskaties, nevienas zils nav!